Tiek mēs online? Pasako, ko gudri. Es laikam stulbs būšu. Atdvai. Liec mieru Zanai. Tev nu palīdzi, ja tu. Es nāku. Nu, bet netrāpī, netrāpī! Ko tu tirs? Zirš svaru policijai, bļaģi! Kā var... Tu zināji, ka tavs čars ir vecs ar brillītēm? Tev ir precīzi tāds pats. Nopietni? Jā. Bļaģi. Tolkaņi stīmi! Tolkaņi stīmi! Tolkaņi stīmi! Kur es biju pēdējo reizi? Kā šito? Bļaģi, es nespēlēšu to spēli vairāk! Tad padomu vai...? Jā, padomu, o? Padomu, jā. Neskatu ir pēc ceturtas. Pēc ko tā? Ko nē, pēc ko tad? Vienkārši neskatu visu. Es vispār vīri neskatu. Jā, neskaties zīriešu. Jā, okei. Es zilēju. O, šito es ieskaitu, var doties mājās. Māna veiksmi, jūs gribat redzēt man veiksmi? Jā, mēs gribam redzēt, vai nošaisim? Nē, skaties uz man veiksmi, skaties uz man veiksmi. Zana! Būs šaurt, ka tu paņēji. Man ir jāuzmet 1, 2, 3, 4. Jā, skaties, man būs 2 vai 3. 4 vai augšā. Kā šaurt, nākuj! Būs konfeti uz 1, kā? No... Kaut kas līdzīgs, bet to es darīšu vienatnē. O, ka dievs! Pagaidām atstāju malā. Lūkšiņ te. Zajebul, bļēj! Un neužēļ tu uzzinās, Edgars. Jasna kaķi. Can you speak? Can you talk? Where are you? Where are you? Can you speak? Kaķi, tu pa tevi es tev neprasu. Can you talk? Where are you? Mazais kaķi. Viņš arī dzird, bet viņš izbalsi ignorē. Yep. Neviens pusīs tev negrib. Ojies! Daņem! Ar kaķiem runāji! Daņem! Braut! Kāpēc tu tā dari? Tā nogāja, labi nogāja. Tas rektoriņš garšo pēc... Maz paradīzīte tā ir tāda. Garšo pēc zilām debesīm un mākoņiem baltiem. Tā, bļā, kā var kādu nosīt? Jai! Kāpi pie stūras, jo man ir atkāds, bļā. Ok, Alsēr. Tavā epifāzī, bro! Kāpi! Pagaid mani! Ej! Esošais un bijušais influencers. Nē. Gribas domāt, ka nē. Tagad? Test. Tagad arī atnās prasīja, vai iedos pasūkāt viņai. Mēs tās ir tos, ko es arī izdarīju. Trim laikā atnās paprasīja, vai iedos pasūkāt. Iedevu. Oļā, nu tu stupums. Nu, bet zāje bal... Kur tagad palika? Kur palika man, bļaļ, tās zivs? Kur? Es uzsūs plīti. Kur palika man zivs, bļaļ? Vēl viens kuiņi games. Kā es varu zināt, kur es nolikšu jēnu, fucking rādās uz sienas. Nu vienkārši, lai, kāpēc? Kurš pļu... Ups. Kurš pļūtīzers to ir uzbūvējis? Bet, what the fuck? Mazs, ka tā vajag.
Nice! Jā, varbūt, ka man pat būs krievisks kontakts. Tas no, ok. Bomba. Tas ir... Tas... Zracuite, vaša... Этот, Andrejo nemā krievu. Nu, mēs... Mm. Там у меня есть твой твой. Да. Ням-ням. Пис. Эй, так что садишься? Эй, так что садишься? О май гад. О, тревис. Ak, Dievs. Pizdā, kuj, bļaļ. Ja es jau atnāks apagāju, tad pisu. Ak, Dievs, šis bija garākais apels ever. Oh, yeah, boy! Vēl arī man iepēr, davai. Te, zini, kas jādarī? Jātur B un jāuzšai pa bumbas augšu. Centrs. Un šitā. Skatās. Nu, vai? Ei, virsū! Ei, virsū! Šorts! Viss kārtībā. Ņem, kādiem izaicināja Besam 3. Man uzsprizināja! Nei! What the fuck, viņš brauc tā kā pēc grāmatas? Nevar mainīt. What? Nu nebija tur nekā priekšā! Kā nebija reku vīri? Tur nebija nekā priekšā! Tur nebija nekā priekšā! Bet reku ir! Reku ir! Reku zemšķi aiziem apsūt! Vienu gulē rots apsūt! Normāli izmērtu! Man gatavs atspīdinājumi! Ej, dies man asins, bet tas ir prieks. Ko? Viņš māsins rodamās, saka, tecēt Tā nevar tik vadīt, kad šos dikpiks sūta, zināji? Ā, jā? Jā, jā, visi katrs meitiņi gribētos, lai aizsūta vienkārši randam šeles dikpiks. Kāpēc? Viņš to esi dzirdējis. Tās visu laiku, ko viņas domā tikai. Man ir neredzams. Es nevaru. Sūdī! Nu, ja šitas nebūs iekšā, es jau balu. Šiem kvalitāti nav baigi izcilā, bet jūs vismaz visu redzat. Slīpi. Tā nu viņš nāk. Tu, te, tu, te, tu, te, tu, te. Skūter, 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 skūter. Pusējā es bīč. Sasauca, baļā! Ko tu dari? Ko tu dari, Zane? Ko tu dari, Zane? Ak, Dievs! Ko tu dari? Ak, Dievs! Šviesnā! Pīciņi, baļā! Peroši, jāpēķīt. Es vēl varu paņemt tā kā...
как вам моя этот как одежда? Не, погоди, как? Жакет, жакет. Ну, ну как я, как и как я выгляжу, как я выгляжу для вас? Nē, kas ir stulpākais šajā situācijā, es pat netēloju. Es zinu, es arī nē. Man nav labi krievolot. Come on Barbie, let's go party. Oh, oh yeah. Come on Barbie, let's go party. Skriena otrā pusē. Lai es... Ar kāju? Bļaļ, bļaļ, nu ko tu dari? Nu ko darīja, ja es esmu zils? Nu, tad meklēju puišus. Es geimā runāju. Ja zai baldi ročīt, paņem piepisu seju. Nē, tieši nākošajā dienā ir pīzi. Nu, tad atdzēri nākošo dienu. Un tā katru dienu. Sapnīgi ročīt piepisu seju. Labs tips. Nu, tagad mēs zinām, kāpēc Gats visu laiku dar. Es visu... Es zai baldroķi. What the fuck? Var īstis, ja garš randamā kaut kāds čās. What the fuck? Aptuvenais, ok? 40 cm melns krāns. Domājieties? Labā ziņa, ka viņam ir vismaz ejājām cilvēki sāk padoties, jo sākot, ne, bija tādi kropiļi, ka nu tikai. Mums taču ir traukmazgāja mašīna. And she's right there. Nē. Es zinu, šķiet jau tīri zelīti sanāk. Kāda vaina? Pasties, kā brauc, pasties. Austonā, ne. Hemēšana. Tā. The fuck? Oh, bitch. What? Izskaidrojot, man šito, kas te tagad bija. Ja nāk ārā, kā ka nāk ziemšķiet, nevajag kavēt. Spēlējos Sonijas purniņiem pabāles. Tu vēl vajag kniept nost? Kniept purniņu kniept nost? Tagad ir. Kamermen, halo! Bļeķi, kamermen, nahuj! What the fuck? Pietiek. Šitā vajag, vat. Vai ties. Sēdēš atkritums izmest. Kas ir tur notiem iet? Iedos pasūkāt. Var dabūt. Aizai uztaisi, piemēram, makaronu, bļēļ, joptā, man, kur tur tiks? Nu, es negribu neko teikt, nu, tad jāmāc galvot, kaut kāda trauka ir. Tev tā, ka sieva, joptā, man, tā nāk un mazgā, kas viņiem? Kāda sieva? Sēž te čatā un raksta, lai nāk nu, bet viņi nav... viņi mājās savā zinu. Nu, bļēļ, pohuj, joptā, man, jūs to pat Rīgā dzīvojat. Vai ņem trambuli, bļēt, brauc un mazgāt traukus, nu, uztais paēst vecim, bļēt. Ļekā holas un sūkā pimpi. Jop, jop. Bļēt, sūkā! Bļēt, nē! Ej, tu dirzi! Ej, nāku, jūrot games!
Grīdā, grīdā, protams. Sīga. Viss mans iesaucas grīdā. Man tā ir. Kur citur vēl var būt? Tu-tu-tu-tu.